Dinozo dzīvnieku novietne. Dinozo savu dzīvnieku novietni izveidoja jau 2000. Gadu sākumā, saprotot, ka tikai ar pilnu dzīvnieku karantīnu un aklimatizēšanu pēc transportēšanas ir iespējama kvalitatīva un atbildīga mājas mīluļu tirdzniecība. Dzīvnieku novietnes darbība ir vērsta uz no dažādām ārvalstīm iegādātu putnu, grauzēju un rāpuļu sagatavošanu pārdošanai. Dzīvnieki tiek iegādāti tikai no reģistrētiem certificētiem audzētājiem un vairumtirgotājiem. Pēc piegādes dzīvnieki tiek ievietoti Eiropas Savienības labturības standartiem atbilstošos būros un terārijos, kuros tie iziet pilna laika karantīnu. Dzīvnieku apsekošanu veic kvalificēts veterinārārsts. Pēc ārsta norādījumiem tiek veikti visi profilaktiskie pasākumi, lai topošie mājas mīloļi ierastos veikalos moži un veselīgi. Ar katru dzīvnieku grupu strādā atsevišķs kopējs, kurš specializējas uz konkrētu sugu dzīvniekiem. Ikdienā tiek veikta dzīvnieku aprūpe, krātiņu tīrīšana, telpu dezinfekcija un tā tālāk. Katru dienu dzīvniekiem tiek nodrošināta svaiga barība un ūdens. Katrai dzīvnieku grupai tiek pielāgots barības sortiments, kas tiek papildināts ar nepieciešamām piedevām, lai dzīvnieciņiem vieglāk atgūt spēkus pēc transportēšanas. Kad karantīnas laiks ir beidzies, tiek veikta rūpīga dzīvnieku atlase transportēšanai uz veikaliem. Dinozo, tava teritorija.